Asbestu saturošie būvniecības materiāli Latvijā joprojām nav retums, bet pēc to kalpošanas laika tie ir bīstami atkritumi, kas kaitē videi, piesārņojot gaisu, augsni un gruntsūdeņus. Šī gada daudzums dažādos Latvijas reģionos ir atšķirīgs. Ja mēs skatāmies pie Rīgas naudas, tas ir salīdzinoši zems, līdz 10 000 tonnām. Tomēr, ja mēs skatāmies arī Rīgu un piemēram, arī tālākos reģionos novados, tad šis apjoms sasniedz 49 līdz 53 000 tonnas novadā. Asbests galvenokārt sastopams dzīvojamo māju, saimniecības un ražošanas ēku jumta segumos. Neretas padomu laikos arī ticis izmantots kā siltumizolācijas materiāls. Atbrīvojoties no nevēlamā jumta, daudz to izvēlas sadrupināt, lai aizpildītu bedres uz ceļiem. Kategoriski tas nav pieļaujams, ja, jo tiksim, kamēr šis te šīferis ir vienā veselumā, tiksim, uz jumta vai tiksim, fasādē, tiksim, tā bīstamība ir daudz salīdzinoši mazāka nekā, tiksim, kad atliekas atkritumi tiek salauzti vai fiziski savādāk ietekmēti, kur tiksim, arī izdala šīs te putekļu daļiņas, kas tiksim, ir viss bīstamākais. Asbests ir kancerogēns, tas arī izraisīt onkoloģiskas saslimšanas. Tā daļiņām nonākot sāds vai ielpojot ar laiku rasties alerģiju un dzīvību apdraudoši citas slimības. Asbestu izraisītās slimības parasti nav novēramas uzreiz. Tas attīstās ilgākā laika periodā, attiecīgi tas varētu būt arī līdz 20 gadu laikā pēc pirmās saskares ar asbestu. Vienu no iespējām kaitīgo materiālu nodot, bet tad jārēķinās ar izdevumiem. Vidēji ap 200 eiro par tonu, jeb tas būtu pielīdzināms 50 šīferu loksnēm. Latvijā ir 32 komersanti, kas savāc asbestu saturošos atkritumus, viens no tiem Siazao. Mēs klientiem piedāvājam divas opcijas, tātad viena opcija, ka mēs braucam savākt šo asbestu šīferu pie klientu uz adresi, tad šī te norēķināšanās notiek pēc kubikmetriem. Savukārt otra opcija nogādāt šo asbestu šīferu uz aprits ekonomikas centru Daibe. Un šeit atkal šī te samaksa notiek pēc svara, pēc tonnām. Bet abos gadījumos, kā jau minēju, būtiski ir pareizi viņu iepakot un nedrupināt nelaust, lai novērstu šo te asbestu šķiedru izplatīšanos. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicina trūcīgās un maznodrošinātās mājsaimniecības pieteikties atbalsta programmai un nodot asbestu saturošo šīferu bez maksas. Kopējais finansējuma apmērs atbalsta programmas īstenošanai ir 350 000 eiro. Var nodot apglabāšanai ne vairāk kā 3 tonnas, jeb aptuveni 150 šīferu loksnes. Pieteikties atbalstam var līdz 31. maijam. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.